Šīs Eiropas parlamenta vēlēšanas izceļas ar to, ka starp kandidātiem ir diezgan daudz kriminālu noziegumos aizdomās turētu, apsūdzētu vai pat nesen jau notiesātu personu. Piemēram, saskaņas saraksta līderis Eiropas parlamenta deputāts Nils Ušakovs nesen tika attaisnots lietā par neatļautas operatīvas ierīces glabāšanu darba kabinetā, tomēr vēl joprojām nav izlemts jautājums par viņa imunitātes atcelšanu lietā par iespējamu korupciju Rīgas mikroautobusu satiksmes līguma lietā. Prokuratūra Ušakovam plāno celt apsūdzību pēc vairākiem amata noziegumu pantiem. Daudz iespējīgāks skaits apsūdzēto vai notiesāto ir pirms gada izveidotajai partijai apvienība jaunlatvieši. Tās līderi bijušo diplomātu Rudolfu Brēmeni pašu jau vairākus gadus tiesā par iespējamu ārlietu ministrijas apkrāpšanu un līdzekļu piesavināšanos. Saraksta arī nu pat par nepatiesas informācijas sniegšanu Centrālajai vēlēšanu komisijai notiesātā un tāpēc Saeimas deputātes mandātu zaudējusī Glorija Grevcova. Tāpat tajā iekļauts Aivis Vasiļevskis. Viņu pirms gada sodīja ezotēriskās organizācijas Urantie krimināllietā par Krievijas sāktā kara Ukrainā attaisnošanu un slavināšanu, kā arī nacionālā naida izraisīšanu. Bet kara noziegumi ir tie, ko dara Ukrainas armija, jo viņi pirmkārt nelaiž ārā civilos pa koridoriem. Cits COVID-19 protestu laikos plašāku atpazīstamību guvušais, satversmes oriģināla meklētājs Jānis Straumītis, šobrīd tiek tiesāts pat divās dažādās krimināllietās. Apsūdzības ir par melošanu CVK un par neslavas celšanu medijos. Sarakstā ir arī vairākas citas skandalozas personības, piemēram, bijušais Saeimas deputāts Aldis Gobzems, kurš pēc neveiksmes vēlēšanās Latviju pameta. Brēmenis sadusmo jautājums par to, vai tik daudzu skandalos ierautu vai ar kriminālām problēmām apvītu personu iekļaušanu sarakstā bijusi apzināta izvēle. Tas jautājums ir drīzāk jums, kāpēc tā sanāk, ka cilvēki, kuriem ir varbūt šādas te tagad problēmas, ir tieši tie, kas runā pretī varai, runā pretī medijiem, tiek cenzēti. Šie kareiz ir cīnītāji, mums ir pilnīgi nav, šie cilvēki cīnījās uz ielām, protestēja, mierīgi. Brēmenis stāsta, ka viņa partija ir noslēgusi sadarbības memorandu ar partiju Suverēnā vara. Abi spēki koordinēšoties kampaņas laikā un arī pēc tam. Bijušās Saeimas deputātes Jūlijas Stepaņenko vadītajā sarakstā ir vairāk citi bijušie Saeimas deputāti un Rīgas domnieki, piemēram, viņas vīrs Viečeslavs Stepaņenko un Sergejs Dolgopolovs. Vēl divas citas uz COVID-19 protestu viļņa tapušas organizācijas Tautas varas spēks un Tautas kalpi Latvijai apvienojušies vienā sarakstā. Pandēmijas laikā abu šo tagadējo partiju līderi Valentīns Jeremejevs un Aivars Smants bija regulāri policijas iecirkņu viesi administratīvo pārkāpumu lietās. Pret Jeremejevu tika arī uzsākts, bet vēlāk izbeigts krimināla process par viltu ziņu izplatīšanu. Taču tagad sarakstā neesot cilvēku, kuriem būtu konflikti ar prokuratūru, apgalvo Jeremejevs. Mums nekādu apsūdzēto nav. Mums diezgan daudz cilvēku ar augstāko izglītību. Kaut mēs atkal nešķirojam, jo šobrīd ir savreiz varbūt divas augstākas izglītības, bet pārvaldīt tā, ka šodien, jā, faktiski izsaimniekot visu. Neparasta politiķu kombinācija izveidojusies arī apvienības Tauta zeme valsts sarakstā. Šobrīd to veido divi politiskie spēki – bijusī partija KPVLV un sevi par viedokļu līderi devējošā deju skolotāja Artūra Berņa izveidotā partija Brīvai stiprai Latvijai. Tomēr vadošo lomu uzņēmies Saeimas deputāts Aleksandrs Kirštēns, kurš nu pat kā šķīries no Nacionālās apvienības. Sarakstā ir arī daži citi bijušie šīs partijas biedri. Savukārt kā otrais numurs pieteikts ekonomists Gunters Vītols, kurš uz Saeimu kandidēja no apvienotā saraksta, pārstāvot tā devēto Pīlēna biedrību. Kamēr apvienotā saraksta pirmais numurs Eiropas parlamenta vēlēšanās būs Twitter konu vai uzsācējis Reinis Pozņaks, apvienības biedri piesaukto Domnīcu pārstāvis Vītols tajā startēs visai Raibā kompānijā. Tautas zeme valsts sarakstās ar bijušajiem Covid skeptiķiem Twittera rupekļiem un Kirštēna palīgiem ir arī psihoterapeita certifikātu zaudējušais publicists Viesturs Rudzītis. Es teikšu, ka es pa sarakstu pašu zinu salīdzinoši maz pa cilvēkiem, kas tajā ietilpst. Man bija kontakts ar Aleksandru, kurš ilgāk laika ar mani kontaktējās ekonomikas jautājumos, jo viņš redz, ko es daru Twitterī, ka es skaidroju, piedāvāju un ļoti labi izprotu dažādas tēmas. Un viņš man vienkārši uzaicināja faktiski vadīt šīta saraksta ekonomisko bloku. Tikmēr nacionālajos jautājumos pretējā flangā esošā partija stabilitātei, kuras panākumi Saeimas vēlēšanās daudziem bija pārsteigums, Eiropas parlamenta vēlēšanām pieteikusi mazpazīstamu jauniešu listi. Sarakstā ir viena Saeimas deputāte, Jekaterina Drelinga. Bet otrais numurs ir kāda ilgadējā politiķa dēls. Tas ir Andrejs Kozlovs, kuru sauc tāpat kā viņa tēvu, Rīgas domnieku no Saskaņas un kādreizējo avīzes vēsts izdevēju. CVK iesniegtajā ziņā Kozlovs juniors ir norādījis, ka ir krievu valodā rakstošā ziņu portāla Press.lv attīstības direktors. Jo kopš novembra viņš šai portālā publicē viedokļa rakstus, parakstot tos kā stabilitātei pārstāvis. Partijas vadītājs Aleksejs Ročakovs gan noliec, ka Kozlovs sarakstā būtu paņemts ģimenes saišu vai darba vietas dēļ.
Es domāju, ka būtu ļoti korekti nekādā gadījumā nevājāt cilvēku par to, kādi viņi vecāki. Ja? Es domāju, ka viņi vecāki ir ļoti pieklājīgi, dīži un lepni cilvēki. Viennozīmīgi viņi nodarbojas ar izdevniecību, viņiem pieder avīzes, bet neuzskatu, ka mūsu valsts tas ir kaut kāds pārkāpums vai kaut kāds sliktā darbība. Ja stabilitātei sarakstā nav daudz atpazīstamu cilvēku, tad tagadējās Eiroparlamentārietes Tatjanas Ždanukas Latvijas Krievu Savienībai grūtības sagādā gan tas, ka Ždanuka nekandidē, gan tas, ka vēlēšanās jāstartē ar centra partijas nosaukumu. Saraksta līderi ir Rīgas domniece Inna Djerī, kurai janvārī palēmējās nonākt uz Krievu valdā iznākušā žurnāla Ļubļu Vāka. Katru gadu es rakstu plānu ar daramiem darbiem, kaut kādi darbi ir tādi, mērķi, kuri jāsasniedz, un kaut kādi priekš sevis, priekš savas dvēseles, sirdī, sirds lietas, viņamsim kaut ko iemācīties šoreiz tikt uz Vāka. Tas taču bija skaisti, vai ne? Bet tad, kā jūs pieteicāties, teicāt, ka jums ir sapnis tikt uz Vāka, un tad jūs palūdzāt, vai varat tikt, vai jūs uzrunājat žurnāls? Un... Ziniet, lai tas paliek mans noslēpums. Jums nebija par to jāmaksā, lai tiktu uz Vāka? Nu, vai partijai, vai kā? Partijai noteikti nekas nebija jāmaksā, un man kā domes deputātei, domes budžets arī necētēja no tā. A jums kā privātpersonai bija jāmaksā? Es visu pārējo paturēšu pie sevis. Tikmēr visai labi zinām un publiskajā telpā pamanāma, partija Latvija pirmajā vietā, kā savu trešo numuru pieteica diezgan noslēpumainu kandidātu. Partijas līdera Ainārs Šlesera dēlu un Saeimas deputātu Ričardu Šleseru. Noslēpums ir tas, ko īsti viņš grasās darīt Eiropas parlamentā. Jo kopš Saeimas sanākšanas Šlesers jaunākais nereizi nav runājis no Saeimas tribīnes. Šodien intervijas nesniedzam. Un līdz šim arī vienmēr attiecies runāt ar žurnālistiem gan par politiku, gan par ģimenes biznesu. Tomēr šonadēļ viņš de facto uzrunāts, ka Eiropas parlamenta vēlēšanu kandidāts apsolīja interviju sniegt. Mums tam nebūs ilgi 5 minūtes. Godīgi sakot, ja varu pēc sēnes, es varu mieru varot to. Debates plenārsēdē ieilga. De facto novēroja, ka Šlesers sēdes laikā aizgāja aprunāties ar citu OPV Eiroparlamenta saraksta kandidāti, Saeimas frakcijas vecāko konsultanti Līgu Krapāni, kura savulaik bijusi preses sekretāra vairākām valsts augstākajām amatpersonām. Iespējams, tieši šīs komunikācijas iespējā Šlesera viedoklis par interviju sniegšanu radikāli mainījās. Turklāt viņa pamācīšanā iesaistījās arī vēlēšanu saraksta līderis Vilis Krištopans. Šlesera kungs, jūs ejat uz Eiropas parlamentu. Jūs neesat... Atvainojieties, jūs... tomēr gribēt, es domāju, ka mana piekrišana šai intervijai, es vienkārši saku to, ka jūsu personīga attieksme pret mūsu partiju, jūsu mērķis nomelnot mūs, man diemžēl kungs, bet jums to Līga Krapāna varbūt samācīt. Bet vairāk komentāri nebūs. Jūs tagad izskatāties, saprotat diezgan tā, dīvaini, jūs mums solījāt, ka runāsiet. Mēs jūs stundu gaidām, un te jūs mums laikam samelojāt cenāk. Skatoties uz jūsu personīgo attieksmi. A kāda ir attieksme? Pesimistiski. Pesimistiski. Kāpēc tev viņam nav jāatbild? Tāpēc Jā. Viņš nav tavs vēlētājs. Intervijas būs, bet ne ar jums atvainojiet. Intervijas būs, bet ne ar mums. Atvainojiet. Labi, paldies. Jo jūs esat snieguši līdz šim žurnālistiem, nekad intervijas vienmēr esat bēguši no žurnālistiem. To jau žurnālisti bija pamanījuši vairāki.